Re, viss ēters ir te! Vai veiksmīgai dziesmai pamatā ir dvēsele un patiesums vai tomēr salta aprēķina formula? Vai arī panākuma formulas apzināšanās neizslēdz no mūzikas dvēseli? Jā, no šos jautājumus mēs tādēļ pārnēsim ar mūziķiem, kas tandēmā radīs jaunu dziesmu, tā ir dots nosaukums Lāmā. Tas tie ir Nikolais Puzikās un Gārds Mūrnieks. Labrīt! Labrīt! Nu tad aprēķins vai emocijas vai kas? Kā ir ar tām formulām? Drīzāk tā, ka cilvēkam nevajadzētu tajās lamatās iekrist un mums katram jāspēj izkļūt no tām. Teiksim, tā arī sācies pavasaris, es ceru, ka arī saule drīz izkļūs ārā no apāršņa un mums visu sasildīs. Bet nu, kas ir šī dziesmas formula? Jūs paši esat izteikuši tajā informācijā, kas izplatīta, kas ok atrasts ideālais sadarbības variants gandrīz, vai kur ir gan Gatis roku pierlicis, ja? gan arī nu, kā autors, gan arī producents? Mums ar Gati ļoti patīk popmūzika un vienmēr mēs esam teikuši, ka mēs mīlam šo mūzikas žandru un tiešām patīk, kad cilvēki klausās un atbalsta mūsu baigfošu. Nu, teiksim, tas ideālais žandrs arī ir popmūzika un mums ir beidzot iznācis nu, izveidot tādu dziesmu, kur mēs varam to visu parādīt. Pašiem patīk beidzot? Nu, ļoti, jā, ļoti, ļoti patīk. Cik nozīmīgi tajā visā ir tā producenta loma, tad spēja sajust vajadzīgo nervu? Ļoti, manuprāt, ļoti, ļoti svarīgs ir producents tomēr. Un cik Latvijā vispār ir tādi dzirdīgas ausis un prāti tādi, kas var to dziesmu novest līdz krājai? Ļoti maz cilvēku nodarbojas ar mūziku, bet, teiksim, tādā līmenī, kā es to uztveru, nu, teiksim, es personīgi, jo popmūzika arī tas ir ļoti tur stingri jābūt standartiem tādiem. Nu, ko ar stingriem standartiem, kādi tad ir radošie plāni turpmāk? Radošie plāni turpmāk. Mums ir Gati šī trešā dziesma, ko mēs ierakstam kopā, un es domāju, ka mēs tā turpināsim. Varbūt arī kāds albums arī iznāks. To ir tā radītājs, ja? Jā, protams. Nu, ko, tad mēs ļoti lūksim šobrīd šo te ekskluzīvo iespēju arī dzirdēt. Vai mēs dzirdēsim to pašu dziesmu, ja? Jā, tieši tā. Tad lamatas. Galvenais neiekrist lamatās tagad. Jā. Tik muļķīgi skriecienā, pat nesaprotot kāpēc. Bet varbūt laime prasā, tai vienmēr jāsamaksā sāpēs. Tad zināsi, cik viegli, ja nedabū papieri, kā ir, kad viss kļūst neparasts. Un mums nav jābaidās, ir tikai jādodās. Zvaigzes kāpatās, ja būsim lamatās, mums krietni ātrāk jāiet, lai apsteigtu mēs laiku. Mēs vēlāk pretī nāksim ar pasakainu smaidu. Tad zināsi, cik viegli, ja nedabū papieri, kā ir, kad viss kļūs neparasts. Un mums nav jābaidās, ir tikai jādodās. Liet zvaigzes kāpatās, ja būsim lamatās. La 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 la. Nu, paldies, acīm redzot, tas la-la-la ir viss internacionāli, viss labāk konvertējumā daļa, ja? Tieši tā. Nu, top standards kā nekā. Starp citu par dabūšanu papieri šodien ar Zirņu joku saslēdzās ļoti labi kopā. Internets pašmācība ir labs, bet grābeklis tomēr labāks. Tā kā jums ir arī droši vien tur tā par tām lamatām, kurās varbūt druscīt vajag to kā iebāst, lai druski dabūnu, tas saprotu. Tā ir pieredze. Kas ir labs, kas ir.